звонит менеджеру, все выясни, потом не перезвони, чтобы он не ломал. Давай перезвони, потом не перезвони. У него там все понятно, я как это делать? Viņš esot vecs, tas zirdziņš, un iemiegi ik pa laikam stāvus. Nemaz nevar redzēt it kā, bet viņš viņu modina. Kāda tā putra sanāca? Paņem salātiņas klāt, neko tur ir salāta bļodās. Es viņam saku. Mācies, bet sēžam jāties. Sēžam jājot, kad ir tīri turies tikai kājā. Atbalstās. Sēdni, kāds ir tur atbalstās. Nu, redz, beidzot saimnieks ir bez suņa. Kaut kas viņu nepatrakojās. Nē. Sēd droši. Mums vietas te pietiek. Redz, viņš jau ir tā. Viņš no rītiem izdzēt, viņš cilvēks nevienai aizstiek ārā. Absolūti nevienai. Pilnīgi skaidrs. Nu, ja gadās, kad sūsa var sākt. Kāds kaut viņš vai kas. Viņš jau kāds. Bet tā jau viss ir normāli. Jā, kā saka, ir tā sauka melnais humors, jā, bet tieši pirms maija mēnesī, jā, 7. 8. Faktiski tas jau turpinās 2 mēneši, ka vismaz dabūju silto ūdeni, jā, nu, melnais humors, tā melnais humors, jā, bet tomēr cilvēkiem tiešām tas nav saprotami, jā, kad izslēdz pa visām kāpnēm, istabā ledskaps. Ja tam krievu, latviešu, pie man ļoti daudz cilvēku izlidoja ārā bomžu, tas nav saprotams. Piedodiet, cilvēki nesapratījis. Jo tā ir, taču akmeņi... Ja cilvēki nešlāks un nekrāpjas, tad viņš nesaprot. Samaksājas. Nē, tad viņš nesaprot. Piemēram, varētu teikt tā, nu, tas varēja bija būt 83. Gadā. Es toreiz vadīju tādu regresu biroju sociālās apdrošināšanas ministrijā, nodrošināšanas ministrijā. Un, ziniet, 22. vai 23. datumā aprīlī, jā. Nē, 23. nē, 22. Vienam ir dzimšanas diena. Un tad parasti notiek lielā tā. Un manā visu biroju jāiet grāpties sūpējā pagalvā. Mēs izēju ārā, skatos, vēl tur vesels bars.
ar talciņu. Es saku, nu, mīļie talciņi, sāksim šo talku ar masu revolucionāro dziesmu. Ak, tauta, kā tu krāpta tiec. Neviens nedzied līdzi. Neviens nedzied līdzi. Un nedziedā līdzi. Labi. Tā bija. Tā bija tā laika. Bet tas nenozīmē to, ka tagad tauta netiek krāpt. Un ja tauta nekrāpt, tad tauta nav apmierināta. Tas ir skumjš fakts. Ko jūs sakiet? Galvenais ir skaisti runa. Tiešām. Tu es māk. Tad jums jāiet plaukt. Ko jūs sakiet? Šajā mācītāja sludinājumā ir viens mazs komentārs, ka muļš pat baznīcā dabū pērējiem iebildi. Tā tas ir. Nu, piemēram, vai neteiksim, jūs sakiet valdībā. Nu, ko es tur valdībā darīšu? Tagad meklēt prezidentu. Cik mums ir bijuši prezidenti, jūs ziniet? Ja pieskaitam atsos laikus klāt, tad diezgan daudz. Diezgan daudz, jā. Nu, un kur ir bijuši? Normāli prezidenti? Īsti prezidenti. Tu ļoti labi sapakstu. Kā uz to skatās? Īsti viņi bija visi. Ak, īsti bija visi. Nu, kā tad? Jā, jā. Bet kas bija tautai kārtīgi prezidenti? Ā, tautai? Tas ir cits jautājums. Bet nu, pēc jūs domā, jūs esat pietiekoši ilgi dzīvojuši, jūs vajadzētu zināt apmēram. Nu, tad es gribu teikt, ka Kārlis Ulmanis. Redzēt, kas pa blietu. Kārlis Ulmanis mums pat nebija prezidents. Beigās jau bija. Nē, viņš nebija. Viņš mums bija vadonis. Un ja viņš kaut ko kārtīgi ir pateicis, tā viena lieta gan viņš ir kārtīgi pateicis. Priekš viss mūsu tautas. Tagad mūsu tauta cik neko nezin, kā čīkst un saka, ah, kungs, darba nav. Ah, kungs, tas nav un tas nav. Es gribētu teikt tā, Latvijā ir tik daudz darba, ka mēs visu padarīt nevaram. Bet, bet tauta šmausās. Ziniet, ja viņi teikt tā, ziniet, mums nav darba pa tādu algu, kādu es gribu saņemt. Vot tad es viņai ticēju. Bet nē, mums nav darba. Darba ir cik vajadzīgs. Mums ir tik daudz darba. Vai dieniņ, mēs padarīt visu to nevaram. Ar visu algu, laukos ir tā. Jā, nu. Viens jauns čals. Nu salīdzinoši jauns. Viņš saka, man ir bezdarbnieka pabalsts, man ir čotkas pensija, man ir par aizbildniecību kaimiņu tantē nauda. Kāpēc man jāiet vēl strādāt? Un viņam ir labas rokas, viņš visko var darīt. Es guļu un skatos televizoru. Nu ļoti lielis, viskārtīgi. Te ir tas, ko mēs saucam par mūsu tautas darbu mīlestību. Jā. Jā, jā. Tur jau, teiksim, Krievija ir cita valsts, ja? Bet tas ir ļoti bēdīgi, ka tas jau sākās Latvijā, ja? Ka, teiksim, arī nopietnas firmas pieņemot darbā, prasa, kā jūs strādāt iepriekš, un kā jūs strādāt, vai jums vispār ir vēlēt diezgan daudz strādāt, ja? Tas ir bēdīgi, ka sākās sūdzīt, ka slikta baudība, un ka vispār nav pat vēlēšanās strādāt, sakot jau apdomu. Redziet, kas paliek, es jums tā godīgi pateikšu tā, mēs tā īsti nezinājām. Ko no valdības prasīt. Neviens cilvēks nedomā par to, ka neviena valdība taču principā nav priekš cilvēku. Kad cilvēku uztur to valdību, kad cilvēku uztur to domu, ne jau valdība man kaut ko dod. To varētu tā salīdzināt ar tādu interesantu momentu. Jūs varbūt esat dzirdējuši, ir bijis kādreiz tāds, nu, varētu teikt, pagājušās ēras beigās Aleksandrs, Maķedonijas Aleksandrs, lielais, jā. Nu, un kā jūs atcerieties, tad viņš brauc, nevis brauc, bet gāja iekarot pasauli. Nu, un lai iekarot pasauli, viņš gribēja aizbraukt un līdz Indijā iekarot un viss pārjo. Viņš nonāk pie Egejas jūras krasta un skatās vēlns sarārā. Viens vecs, pliks vecs guļ.
Šis saka, kas tu tāds esi? Viņš saka, nu labi. Viņš saka, es esmu Diogens. O, viņš saka, es esmu dzirdējis, baigi gudrs sveķis tu esi. Žabi, kāpēc tu te pliks guli? Viņš saka, nu es tā atpūšos un saujojos. Jā. Nu un... Bet, nu, tāds, nu beigās tu tā kā, nu, tagad bombs izskaties. Saka, ko tu gribi, es esmu valdnieks, es izdarīšu visu priekš tevis. Tas Diogenes tā paskatījās uz viņu un teica tā. Tas bija labi. Dārgais Aleksandra, painos no saulītes, tu man aizsied sauli. Nu, pareizi, tā, nu taisa. Redziet, te ir tas moments, man neteiksim, ka valdībai pats galvenais būtu neaizsiek tautai sauli, bet viņa mums sauli aizsēdz. Stabīlā aizsēdz. Viņa pēl naudu sauli. Valdība, ja? Jā, jā. Jā, jā, valdība, un ne tikai valdība, bet galvenokārt jau arī... Un tad ir, ja? Saima un vispār, ja? Piekuļošanas sistēma. Es jums parādīšu, piekuļošanas sistēma ļoti lielisks. Arī mūsdienās kā tas ir. Nu, un redziet, ja jūs ziniet, tad principā Aleksandrs Lielais teica viņam tā, tam Diogenam. Nu, jā, tas Diogenis saka, un ko tu darīsi? Viņš saka, es eju iekarot pasauli. Viņš saka, prieš kā tev vajag? Nu, bet man tas ir jāizdara, un ko tu pēc pasaules iekrīšanas darīsi? Tad es tāpat kā tu atpūtīšu. Diogenis saka, nu, beidz ākstīties, jau kādīt. Ko tu skries pasauli iekarot, ja tu gribi atpūsties? Gulies brakts un atpūties. Nē, viņam jāiet pasauli iekarot. Nu, jūs ziniet, viņš aizgāja līdz... Aizgāja līdz Indijai, atnāca atpakaļ, un kaut kur Egejas jūtas otrā krastā, tur pie Turcijas viņš nomira. Un izrādās, ka Diogenis nomira apmēram, nu, kāds 5 minūtes pēc Aleksandra Lielā. Un ja kāds lasīs seno grieķu teiks un vispār jo, tad tas zina, ka visi grieķi tika celti pāri Stiks upei. Uz vēļu valstī un cēlu pāri Hārons, tāds vecīts bija laivu cēlu pāri. Un tagad tas Aleksandrs Lielais tajā laivā stāv, pastās jokaidīja ārā. Viņš saka, te nu gani tā ir vienīgā upa, ko var satikties pasaules valdniekā pēdējo bomzi. Un pēdējais bombs viņam aiz muguls, jo viņš bija miris maz dažas minūtes pēc viņa. Teica tā, nu ja tu tikai tās vietas sajauc. Tu esi. Nu pareizi. O tā redziet ir. Mums vajadzētu vispa prieku sakārtot likumdošanu. Ko jūs sakiet? Jā. Ko likumdošanā vajadzētu sakārtot? Pastāstiet man, es gribētu. Gunārs jau ir jurists. Es gribētu dzirdēt, ko jūs gribētu likumdošanā sakārtot? Vispār priekš pie mums vajadzētu ieviest progresīvo nodokli. Progresīvo nodokli. Jā. Jā. Un otrkārt, lai nevar būt tā, teiksim, nu pa tautu domājot un runājot. Jā. Ka tagad, nu, tur būs lidostas vīri kaut kādi lielie speciālisti, ja viņi saņem 78 tūkstošus mēnesī. Jā. Nu bija tāda informācija, vai ne? Jā, jā. Pat 100 tūkstoši. Gauss, piemēram. Nē, tur 78 iznāca. Gauss saņem visu 100 tūkstoši. Nu, var jau būt, ka viņš saņem, jā. Bet informācija bija tāda, ka es izdarīju. Labi, lai būtu 78, nu mēs taču neiesim par kaut kādiem dažiem 10 tūkstošiem strīdēties. Ja mums nav nekā. Pa santīmiem strīdēties. Jā! Nu, nu tieši pa Gauss arī gribēju teikt. Nu, nu un ja vienam, viņš nepadara tādu darbu, lai būtu šāds atalgojums. Un tomēr vajadzētu sakārtot tos atalgojumus drusi. Un tādī pašā brīvostā, kas tur notiek. Jā, brīvostā Loginov priešgalā tā ir varen lieta. 30 Loginov un 38 tūkstoši mēnesi. Nāciet pie mums dūdēt! Pēc tam iedeva vēl prēmiju vienreizēji, tad, kad citi jau gribēja viņu noņemt, tad viņam iedeva prēmiju. Redziet, ko es jums gribētu pateikt. Sakiet tā. Vai muļķis var vēl pārvaldīt valsts? Mēs tagad cerpim cīpās uz peķi. Nu, pie mums veiks viņus pārvaldīt. Jūs domājat muļķis? Mēs gribētu teikt, dažs labs. Ja būtu bijusi. Nē, redziet.
kam pieder valsts, valsts svar mūsu valstī? Tas ir labi sanāks, ne? Tautai. Teoretiski. Bet kā tas praktiski tiek pataisīts, lai tauta būtu muļķi, es jums to līdz parādu. Redziet, šeit ir tāda maz grāmatiņa. Saucās... Satversme. Jā, satversme. Savā vienmēr laikā... Vienmēr biksēs. Ja, nema, ja nemaldos... savā laikā, ja nemaldos. Tūlīt pateikšu, kurā gadā tas bija. Da? Aha. 13. gada, 12. janvāra. Es noskatījos vienu interesantu pārāju. Toreiz bija tā saucamais 100. pants. Jā, konečne. Un man sanās dosmas, es uzrakstīju 100. pānta vadītājām, TV raidījām 100. pānts vadītājām, Oto Ozola kungam. Un es uzrakstīju tā, ikvienam ir tiesības uz vārdu brīvību, kas ietver tiesības brīvību. Paturēt un izpildīt informāciju. Paus savus uzskats. Cenzūra ir aizliet. Latvijas Republikas 100. pānts. Likumā Latvijas Republikā jāatbilst satversmē, jo Latvijā pastāv satversmes tiesa, kas likumā noteiktās kompetences ietvaros izskata lietas par likumu atbilstību satversmē, kā arī citas ar likumu un tās kompetencē nodeltās lietas. Satversmes tiesa ir tiesīgi atzīt par spēkā nēsošiem likumus un citus aktus vai to daļas. Satversmes 85. pārns. 18. janvārī 13. gadā skatījos TV pirmā kanālā jūs vadīto raidīju un domāju, ir pēdējais laiks mainīt tā nosaukumu. Katrā ziņā no tā nosaukuma nepieciešams svītrot satversmes 100. pantu pēdējo teikumu. Cenzūra ir aizliegta. Jūs viesis 18. janvārī 13. gadā bija valsts kontrolas vadītāja Ingūna Sudraba. Un uz jūsu visiem būtiskiem jautājumiem viņa atbildēja. To es nevaru komentēt, jo ziņas saskaņā ar komerclikumu ir konfidenciāls, vai arī ziņām, kāds piešķīra slepenības stāvot. Kāda vēlna pēc Ozola kungs? Latviešu tautai nepieciešam šāds TV raidījums. Ja jau pat valsts galvenā kontrolē iegūs informāciju, to brīvi nepauž tautai, neizplat šo informāciju, bet slēpjas aiz konfidencialitātes, komerc noslēpumu un slepenības statusiem. Patur šo informāciju pie sevis. Vai kāds no jums žurnālistiem vai valsts kontrols ir griezies satversmes tiesā, lai beidzot tiktu likumā likums savest kārtībā atbilstoši satversmē? Un katra uzņēmuma padomi vai valde pēc savu ieskatu nevarētu piešķirt dokumentiem konfidencialitātes un slepenības status. Es vairāk kārt esmu izlasījis satversmi un neesmu satversmē atradis nevienā pantā terminu slepens, konfidenciāls vai komerc noslēpums. Jūs varat izlasīt. Te nav tādu vārdu iekšā. Neviena. Nu, droši vien, ka nav. Es neesmu. Nē, es esmu izlasījis un es jums saku, nav neviena no tiem vārdiem iekšā. Jūsu raidījumā visi viesi, kurus uzaiciniet un iztaujājiet, sākot ar valdības galvu un beidzot ar ikvienu ierīnas ierēģi, izmantojot konfidencialitātes komerc noslēpumu un slepenības statusu, kas piešķirts informācijai pūšu mīglu acīs tautai. Noklusē informāciju, jeb kā teica 100. satversmes pantā, patur informāciju pie sevis, lai bieži vien vēlāk to nopludināt un izmantot citos nolūkos. Tā, nu, Ozola kungs, jūsu raidījuma nosaukums neatbilst tā satura, jo lielākā daļa jūsu raidījuma intervējumo nemitīgi pārkāpj esoto bausli. Tev nebūs nepatiesu liecību dotu. Es varētu patiesīt. Varbūt šo raidījumu varētu nosaukt pašu cenzūras mocekļi. Uz šo, es šo atbildes neesmu dabūjis. Bet paskatīsimies, ko nozīmē prezidents, un es jums gribu teikt, ka mums ir bijuši tikai divi prezidenti. Pirmais prezidents bija Jānis Čakste, kas tik tiešām mums bija prezidents,
un toreiz mēs uz prezidentiem skatījāmies mazliet savādāk. Pagaidiet, līdz 27. Gadam viņš nomir savā otrā prezidēšanas laikā. Viņš nomir būdams prezidents. Bet redziet, toreiz mēs uz prezidentiem skatījāmies savādāk. Mēs pajautājām, kas tu esi, kāds tu esi ieļ, kur esi prezidējies, tev jāraudz un vēl un tā. Tagad mums tas ir. Jo tagad prezidējās tā. Arī. Mazīts uznācieniņš. Vai, labi zināt. Mājas krūmes. Viss ir iemūžināts. Un tagad, kā jūs visi ļoti labi ziniet, mums ir ļoti skaista bijusi prezidenta otrās republikas laikā Lairvīta Freibere, kur tagad arī ceļ debesīs. Ja? Vajadzētu viņu ņemt kā prezidenta. Es gribētu teikt, ka viņu vajadzētu ņemt kā prezidenta. Kāpēc? Redziet. Es to nepiekrītu. Tu var nepiekrīt. Viņi bija vienāks no prezidentiem, ka kurš ko darīja šajā valstī. Bet protams, ka viņi darīja. Panāc un paklausies, es tev parādīšu, ko viņi izdarīja. Tieši tā. Tas atklāsies, klausies, man izdarīja. Ak, tu klausies tikai. Jā, jā, jā. Nu, kā redziet, jā. Šeit ir satversme, un tajā satversme ir rakstīts. Kā? Latvijā valsts suverēnā vara pieder Latvijas tautai. Un es jums visiem prasīju, vai muļķiem var piederēt var? Nevar. Ļoti labs jautājums. Jo muļķi neko nevar izspriest un neko nevar izdarīt. Un tagad paglausieties. Bet ko jūs saucat par muļķiem šeit? No mūsu tautu. Paklausiet, nu es jums nolasīju veselu rakstu. Ka jūs taču neko neziniet. Kā jūs variet spriest un kaut ko darīt, ja jūs nekā neziniet. Viss ir slepens. Saprotiet? Un satversmē nav nu viens vārds pa slepenību vai pa konfidenciju. Kā klausieties tālāk? Iegūna jau nav visa tauta. Pagaidiet. Vai jūs paklausieties, kā tā lieta iznāk, ja? Satversmi parakstīja savā laikā Čakste un Ivanovs, satversmes sapulces sekretārs. Bet toreiz satversmes... Satversmē neietilpa vesela nodaļa. Un tā nodaļa ir, ja nebaldos, sastā nodaļa. Ne, astotā nodaļa. Cilvēku pamattiesības. Šī cilvēku pamattiesības, ko parakstīja savā laikā pieņem Saim un parakstīja mūsu prezidenta Vairvīta Freibere, tik ietilpināt šajā satversmē, un šī nodaļa noteica, ka jums ir jābūt muļķiem. Jo viņi gan ietilpināja šeit šo 100. pantu ikvienam tiesības uz vārdu brīvību, kas ietver tiesības brīvi iegūt, paturēt, izplatīt informāciju, paust savus uzskatus. Cenzūra ir aizliet, to viņi ietver. Bet apskaties, kas ir. Kas tūlīt izslēdz visu šito te. Lūk, 116. pants. Un te ir rakstīts personas tiesības, kas noteikti satversmes 96., 97., 7., 98., 100., 102., 103., 106. un 108. pantā var ierobežot likumā paredzētos gadījumos, lai aizsargātu citu cilvēku tiesības. Nu lūk, Krasovickim un Karginam vajadzēja dabūt miljonus, un tāpēc
ierobežoja visas tautas tiesības zināt, kāpēc tiek pirkta pareks banka, un mēs nekā nezinām. Viss kārtībā, jūs esat muļķi, jūs esat tauta, kurai pieder suverēnā var, bet nekas jums nepiedara. Tālūk. Tā ir vairi viņa Freiberga. Redziet, ja Freiberga būtu paņēmusi un atsūtījusi šito te satversmes sadaļu atpakaļ uz Saeimu, un pateiktu Saeimai, jūs mēģināt visu to pieņemt, bet to 116. pantu izmetiet ārā. Jo tas pārvērš visu satversmi pārvērš par klozetpapīru. Tad viņi būtu bijusi kārtīgi prezidenti, bet viņi bija tikai žīdi pakalpojumi. Viss. Viņas jautājums, tagad kas mums ir prezidents? Jā. Kas savs? Jo projām vēl ir Bērziņš Andris. Es nezinu. Jo projām vēl ir Bērziņš Andris. Andris Bērziņš, jā? Es tagad tāšu, kad bija Freiberga, es dzīvoju krietni labāk, nekam, kad ir Bērziņš. Sveicinu tā kā idios, tā kā muļtiska tauta. Bija labāk. Paklausies, draudzīgi. Prezidents nav priekš tam, lai tu viens cilvēks dzīvot labāk. A visi dzīvoja labāk. Kā tu to zini? Jautāju cilvēkiem, man stāsta. Kāpēc cilvēkiem? Es zinu, ka vislabāk dzīvoju visu komunismā. Tad viss bija vienlīdzīgi. Nepiekrītu. Atkal nepiekrītu. Nu jau kaidī ar ārā. Nē, to, ko tu lasi, ir ļoti interesanti un laba propaganda. Man patīk. Ak, propaganda? Nē, tā nav propaganda, jo tā ir satversme. Ja tu uzskat mūsu satversmi pa propagandu, tad es nezinu. Nē, tagad pagādām ir pute un tā, bet tagad mēs publiksim sīpos. Tā būtu tāds sīpos. Savas skatījums par visu šo īsāk izteikšos, ja? Pirmkārt, kā veselīgu sporta veidu piekritējis, kad uzskat, kad tas, ka sludināt šādu, tas ir kaut kā homoseksu un tādu dzīvesveidu propagandu Latvijā, ta, vispār to vai nepiekritu. Tas nav propaganda, tas ir idiotisms. Tieši tā. Tālāk bija tāds periods, apmēram 2001. Gads, un saku, ka tomēr strādāja kaut kā, sāk parādīt par godīgu darbu, jā. Pēc tam vēl 2000. Apmēram, kas sāk parādīt par diezgan nopietnu naudu, jā. Un tad sākās kaut kā tipa problēmas, jā. Kad jau, tātad te pats jautājums par to, ka viss jau gadiem tas tika darīts mērķtiecīgi. Tas nav man vienam, kad to visu darīja mērķtiecīgi. Arī banka Baltijā, pat ja tās jau tomēr. Jā, nu, tā viši ir. Un uz šodien jūs pat variet nodien. Satversmes tiesai, satversmes tiesai, šo 116. pārtu pamatu jums atkūtīs atpakaļ. Tas papīrs. To izdara prezidents. Un atšķirība no Brežņa, Freiberga mums redzēja, kaut kur viņi darīja. Viņi kaut kur ir Jāna atsaukšā, kaut kur viņi visu... Darīja. Pa Brežņa es to nevaru pateikt, es pat neesmu acis redzēju. Es jums tiešām nepiepistīšu. Pirmkārt, Freiberga bija tikai cilvēks, ne es pats cilvēks. Viņa nevarēja sakārtot visu to, kas viss ir galīgi kreizīgi. Freiberga bija ļoti cieniem cilvēks, viņi daudz izdarīja šajā valstī. Viņa pagaidīja. Tas ir neiespējami. Nē, pagaidiet, vai tas ir iespējami vai neiespējami. Tā ir prezidenta prerogatīva. Pirmām kārtām, ja jums vajag atnākiet mani atšaist, jums parādīšu, vai ne, ministra kabineta un Saeimas zinotājs. Jūs redzēsiet, ka neviens likums netiek pieņemts, ja viņi nav parakstījis prezidents, un viņš prezidents viņi nav izskatījis. Prezidentam ir tiesība šo likumu nodot atpakaļ. Šo nodaļu. Prezidents, tak viņas nerakstot tos likumus. Paklausieties, bet pagaidiet. Pēc kā viņam ir vesela nodaļa, kas tur strādā ar tiem likumiem un skatās, vai tie likumi atbilst satversmai, vai neatbilst satversmai. Nodaļa ir, kas skatās. Viņš ir tā vecākais cilvēks, bet es to pateikšu tā.
to, ko tauta vai visi pārējā valdība ir sadzīstuši pa, pa tiem visiem gadiem, viens cilvēks pa 4 gadiem nevar salikt kārtībā. Teiksim, Ubraka ādežu vai ne, kad tur diezgan bēdīgi situācija tautai, nekādu uzlabojumu netiek veikt vai ne, to, to var redzēt. Bet kas tad veiks tos uzlabojumus? Bet tu man pasaki, kas veiks tos uzlabojumus? Mēs šitam muldot Jā. Un neko nedarot. Mums vecīti jāiet strādāt. Ņem lāps, trots, stādā un darbojas. Bet nesaka manī, bezdarbnieku pabalsts manī. Man tāda nav. A, nu man tāda nav. Nē, vecī. Neviens tautā nekad neko nav uzlabojis. Ja tauta pat neuzlabo, tad nekas nekad nebūs. Tas gan. Tautie nedaudz nozumbē. Jā, protams. Es nepiekrītu. Kā, tā ne? Tie, kas saka, ka mēs esam nozumbēti, tie, kas neko negrib darīt, tā kā es esam nozumbēti. Es neteicu visi, es teicu tautā. Paklausies. Tautai no savas linkuma ir nozumbēti. Kā tu aizgāri mācītājiem, ja tur mācītājiem netiek? That boy and Shane, like interesting, but
Tas ir tāds Nē, nu pēc tam jau būs kaut kas tos viss skandrami jau. Kas būs? Šita man nebija kādu vai dienu. Nē, kādu vai dienu, jā, kuks un dienu. Bet mums es tikai smējos, zinu, ka jūs to ūsiņu velkēt klāt, vēl esi zinu kur. Gurrāt! Jā. Es zinu, ka man bija viens ūsainais līdz 53. Gadam. Ja tu man šitās mīdās, tad tas sīpās viss sugurs, kurā iebērs. Vai man šē? Kur mēs sākam ūsiņu klāt? Ūsiņas pie katras ūsiņas pielākam? 53. Līdz 53. Gadu martam bija ūsiņas nodzīvoja. Principā jau mēs varam būt ļoti laimīgi.
es raudāju pie mums. Mums ir rīdnīgi. Es gan neraudāju. Bet es domāju, ka ne. Jo gan neraudāju. Tagad tu dzers tēju. Nē, es labāk tēju dzeru. Kāpēc nopirkt? Nopirkt, tā tad viņa aprēs. Kuru? Man asaras ūsiņa 53. gadā. Cik tā bērnam vajag? Man 53. gadā bija 13 gadu, bet man bija viss pilnīgi skaidrs jau tajā laikā. Un tikai pateicoties, ka viņš nomir. Jā. Tikai pateicoties tam, ka viņš nomir. Mūsu dārgais Josips. Jā, ka nomir mūsu tautu tēvs. Ziniet, mēs to māju varējām pabeigt. Jo man tērs uzsāk to māju celt uz kaut kādā makļājām 47. gadā. Un līdz 53. gadam viņi noštapēja un 7 dienu laikā lika nojaukt. Un es nezinu, mēs te rakstījām kalberziem un versmes un visu. Beigās atļāva atstājt, te bija gos un cūkas un viss kaut kas, kas te bija. Un te kā zemļankiņi bija, kur tēs gulēja, jo nevarēja atstāt tā. Mēs paši dzīvām tajā mājā, kur noteikti. Jūs nezināt, kur māja noteikti. Es tajā mājā esmu dzimis. 40. gadā, kur noteikti. Nu, kādā mēnesī? Ko? Kādā mēnesī? Taisnes 6. aprīlī no rīta 6. Jā. Tas, ka ir kāds spītīgs rakstīt. Jā, spītīgs gan Kaunā. Nu, jā. Nu, es jau viņš to zinu, jā. Nā. Un pievrauc motociklēt divu kumu klāt, kāpēc nesot noformējumā karotu. Tās sāk, nu, bet jau nav māja. Nav nekā. Un kas te ir un kas te nav? Toreiz bija viņš tūsēs Sarkana armijas rajonas, nevis Ļeņina rajonas. Izrādās, ka Sarkana armijas rajona priekšsādātāju vietnieks Pāžas kungs, es viņu vakarreizēju par televizoru, jā, un sekretārs Astrovskis. Un Pāžu uzreiz teica tā, nu, tagad jau nu, daudz kas mainīsies, atnākiet, varbūt to varēs atļaut pabeigt to būvu. Jā, kaut kur vasaras vidū tēvs aizgāja, iedev 500 rubuļu kukuli Pāžem, un dabūja atļauju, un tā mēs nobeidzām. Bet tas interesanti, ziniet, 1969. gadā es nobeidzu augstu skolu un aizgāju strādāt uz augstāko tiesu. Augstākā tiesā man, no augstākās tiesas mūsu nodaļu nodevu ar pavadzību uz tieslietu ministriju, jo atjaunoju tieslietu ministriju. Un tur Pāžu bija ministra vietnieks, dzenīšu vietnieks. Man nāca smieklēs, kā viņi satikos, un man vienmēr nāca smieklēs. Es domāju, ka jā. Tā viņa dēles gāja kopā vienā kursā mācībā. Nu, viņam gan diezgan beidzīgi tam dēlam gāja, viņš vairāk mācījās pa kafēnīcām un tā. Tad jau tās zinības galvā ne. Viņš ir mirs jau tādā. Asfalts. Tikai viena sekunda, jā. Es mācījos padomu laiku skolā, tad ļoti labi atceru Garbunovu vārdus, kas ies pie tā pieminekļa, būs tauts ienaidnieks, jā. Un pēc tam kaut kāda pilnīgi cita runa par galveno šefu, un tagad vēl, jā, pēc visu, pa galveno šefu, kas to visu mani tautai pārmēs, tas ir kaut kā jau vedu, nu, patreizēm pat nerunāsim. Labi, bet zini, kas paliek ir? Es domāju, ka mums nevajag vainot tos, varētu teikt, gaišos komunistus un visu pārjo un tā tālāk, pārāk vainot, jā. Mums vajadzētu atcerēties pirmajā atmodā, kādreiz bija tāds interesants, nu, neteiksim, ka viņš bija pārāk liels dzejnieks vai kaut kas, bet, nu, bija sabiedrisks darbnieks. Tāds Lapu Mārtiņš. Viņš bija dīrītim kādreiz pa sekretāru. Amatīgi nodzēries, viņam nebija ko mugurā vilkt. Visādīgi bija. Nu, bija tāds cilvēks, nu, ko var darīt? Nu, neko nedarīt.
No, bet viņam ir viens skaists dzejolītis, un ja nemaldos, tas dzejolītis ir iekalts viņa kapa akmenī, Torņkalna kapsētā. Es pat nezinu, kur tas kapa akmenis ir un kaps ir, bet es esmu dzirdējis, ka tu un šasli. Un tas kantiņš skan tā. Viss ir padots laika varai. Viss no laika varas strīds. Tādēļ cilvēks lieti dara, ja viņš laikmetam iet līdzi. Un tas ir pareizi.